Re! Viss ēters ir te! Iniciatīvu par unikālo mākslas priekšmetu atvešanu uz Liepāju uzņēmās Liepājas muzejs. Kā apgalvo muzeja darbinieki, iespēja savām acīm apskatīt oriģinālo vienu no 57 pasaulē esošajām Faberžē olām, mūsu pilsētā esot pirmo reizi. Startautiskajās izsolēs šādu lieldienu dekoru varot iegādāties, patukšojot maciņu par vairākiem miljoniem. 19. Gadsimta beigās šitien juvelieru nami aizgūstot šotien tradīciju par skaistu dekoratīvu olu veidošanu, protams, savā tehniskā pildījumā, tā kā aizguva un arī sāka veidot šīs dekoratīvās olas, kā juvelieru izstrādājumus. Faberžē ir viena, un šī tātad ola konkrētā ir veidota Faberžē juvelieru namā, kas tātad ir nu, tādā pasaules mērogā zināms ar tieši šīm 57 caru ģimenei veidotajām lieldienu dāvanām. Uz Liepāju atvests arī tādas olas kā Pāvela Ovčiņņikova zelta un sudraba priekšmetu rūpnīcā darinātā dekoratīvā ola ar paliktni. Sudraba dekoratīvā ola ar akmeņiem no sērijas medības, kurā iestrādāts Rubenis, un kāda nezināma autora 19. Gadsimtā veidotā keramikas ola ar unikālu smalku gleznojumu, kurā redzamas Bībeles ainas. Viena no šīm olām tiešām ir pārsteigumi, jo šīm olām, un to arī iedibināja Faberžē, juvelieru nams iekšpusē ļoti bieži tiek ieslēpts kāds īpašs, vēl filigrānāk darināts kaut kāds noslēpums. Liepājā apskatāmajā Faberžē fabrikā darinātie dekoratīvajai olai gan nav iestrādāta noslēpumu, taču ola atvērtā veidā atgādina dārgumu lādīti, tāpēc iespējams šis dekoratīvais priekšmets kalpojas arī praktiski. Muzeja apmeklētāji gan šīs unikālās olas varēs skatīt tikai caur stikla kupolu. Agnese Kuplēna, Justs Kurvins, TV Kurzeme.